Vidzemē ir kāda meitene, kura tik ļoti grib spēlēt futbolu, ka gatava trenēties kopā ar puišiem. Skatāmies! No malas skatoties, it kā parasts futbola treniņš puikām, bet vērīgāk palūkojot, starp zēniem arī viena meitene. Vendija, jeb kā viņa treniņos dēvē princese, jau vairākus gadus aizrāvusies ar futbolu. Tā kā meiteņu komandas nedz smiltenē, nedz arī jaunpiebalgā nav, Vendija labprātīgi prasmes attīst kopā ar puišiem. Princese aiziet. Malacis ļoti labi skatieniņš uz priekšu. Un es āniņu piespēlīti. Un es kā zaķīca pāri ar abām kājiņām. Hop. Aiziet, Markus aiziet. Pareiziet gar dāmām priekšroka. Ko Džeki domā, pie meitene atnākas spēlē? Nezinu, nu jāpalīdz meitenēm, nu ir. Vai tā nevar tā, nu, agresīvi izturēties. Un šis te, un es vēl nevar baigi tā pret meitenēm tā. Vajag tā stingri domāt pret viņām tā. Un tā. Pacelt balsi nevaru, ne? Jā. Bļaut nevar virs. Jā. Dažkārt zēniem pat nākas Vendiju aizstāvēt, jo pretinieku komandas spēlētāji mēdz apsaukāties. Nu, mēs pasakam trenerim, un treneris iet runāties ar citām komandām. Bet paši neesat gājuši un aizstāvēt? Nē. Bet tev ir sanāk lielāki krāmi. Kādi? Var pasūdzēties, un tad nāk abi treneri, katrs dabū pa mīzu, un tas nav forši. Es domāju, ka lielai daļa puišu ir jāmācās no viņas. Gan tai pašā uzcītībā, gan tai pašā drosmē, kā viņa spēlē. Jā. Viņa ir nedaudz mazāka varbūt nekā savā vecuma bērni, bet viņa to kompensē ar ļoti lielu centību. Un ar meitenēm tādā ziņā, ka vieglāk strādāt, viņas vieglāk uztver visu ātrāk to, viņas citīgāk to visu dara. 10 gadus vecā Vendija mācās jaunpiebalgas sākumskolas 4. Klasē. Dienās, kad viņai ir treniņi, tā vien gribas, lai ātrāk pienāk pēdējā mācību stunda un var braukt uz futbola laukumu. Lai arī noslēdzošā ir Vendijai nepārāk tīkamā dejošanas nodarbība, viņa tāpat cenšas visus deju soļus izpildīt pēc iespējas labāk. Man nepatīk dejošana, bet man mamma liek, lai es eju. Ja es neiešu, savādāk man mamma izņem sārā no futbola. Tā? Nezinu. Mamma saka, ka dejošana arī noder futbolā. Kā tev pašai liekas? Nenoder. Vendija apzinās savu talantu un to, ka tas jāturpina attīstīt. Valmiera esot meiteņu komanda, kurā viņa labprāt tuvākajā nākotnē spēlētu. Savā ziņā 10-gadīgā meitene mūs pārsteidza. Viņa jau zinot valsti, kurā kādu dienu grib spēlēt profesionāli. Brazīlijā. Kāpēc tur? Tāpēc, ka tur ir lielāka konkurente, spēcīgāki cilvēki ir. Un man patīk ar spēcīgākiem cilvēkiem spēlēt. Tu gribētu lielu naudu pelnīt, kad izaugs liela tieši ar futbolu? Jā. Cik liela? Ļoti. Cik tas ir? Pāri 10 000. Dienā? Jā.